Re, viss ēters ir te! Mēs esam atpakaļ ar vēl vienu muzikālu jaudīgu notikumu. Jā, jo Limbic Squid 3, tas pārņems Limbažus jau šo sestdienu. Alternatīvais mūzikas festivāls 13. augustā jau trešo gadu norisināsies Limbažu pilsdrupās, turpinot stiprināt roka un alternatīvās mūzikas tradīcijas. Jā, nu, šī festivāla skatuvējuma iepriekš kāpoši ir daudz, 10 dažādu mūzikas žanru pārstāvju un apvienību. Un turpinājumā mēs arī vairāk uzzināsim par to, ka šogad gaidāms, tāpēc pie mums ciemos Limbic Squid rīkotāja pārstāvis Agris Krapivņickis un arī mūziķi Jānis Roņģis un Ainārs Majors. Labrīt! Labrīt! Ja nu tāds divu gadu, es atļaujos teikt, Covida pārtraukums droši vien tagad atgriešanās. Kādi esat kļuvuši pa šo laiku? Kādi būsiet? Tieši tā, pa šiem diviem gadiem mēs esam sakuplojušies. Tie gadi nestāvēja dīkā un esam atgriezušies ar vairāk kā 20 māksliniekiem, kas mums šo sestdienu kāps uz skatuvēmiem. Tas nozīmē, ka nevis tādi paši, bet vēl jaudīgāki, vēl lielāki, plašāki? Protams, vēl jaudīgāki, tāpēc, ka trīs. Cietais Rieksts 3, Limbic Squid 3. Cik ilgi šo visu diedzāt kopā, jo droši vien, ka pagājušajā gadā vēl īsti par šo gadu neko nevarēja spriest. Es pieļauju, ka tas īsti diezgan periods ir bijis, kad varēja sakonfigurēt festivālu. Protams, tas notika tā ar ļoti lielu pietāti un klusiņām, bet tad, kad pavasarī nāca ārā, tad ir kārtīgi blīkšķi un esam gatavi arī tā diezgan skaļu startēt. Kas ir DNS, ja tā var teikt, šim festivālam? Kas ir tas kodols, kas to raksturo? Katrs noteikti grib kaut ko savu, citiem izdodas, citiem varbūt vienkārši grib un atšķirties no citiem. Bet kas ir tas, kas jūs atšķir? Man liekas, ka tas ir tāds mairažojums. Tad, kad tu ej uz tirdziņu, nopērt žāvētu gaļu, tev patīk, ka viņi ir taisīti ar sirdi un mīlestību. Arī šo festivālu mēs esam sešu draugu kopa, kas visu dar pilnīgi paši. No sētas likšanas līdz pašam, tad, kad mēs satīram, salasam cigarešu izsmēķis no rīta zālītā. Un man liekas, ka tā ir tā sajūta, ko tur var arī noķert. Tas pirmatnīgums, tas mīļums iekšā tajā visā, ko mēs darām. Jums kā mairažotājiem pēc tam reģenerācijai tas viss gads arī vajadzīgs pēc tāda ieguldījuma? Nu, kādu nedēļu noteikti. Nedēļas maz. Jā, par norises vietu un mazliet par vēsturi atgādiniet, vai tās vienmēr ir bijušas pilsdrupas vai esat kaut kur arī telpās migrējuši? Nē, vienmēr tās ir bijušas pilsdrupas. Pilsdrupās ir tie cietie lielie akmens mūri un tad mēs viņus naktī mēģinām arī drupināt ar tādiem kārtīgiem skaņu viļņiem. Aura. Nu, par skaņu viļņiem izīmēm īsumā, kas tad ir gaidāms uz skatuvēm? Skatuves droši, ja? Nē, mums ir trīs skatuves. Trīs. Protams, trīs skatuves, jau uz divām kāpas grupas, kopā 18 dažādas mūzikas apvienības, mākslinieki. Sudden Lights, pienvedēja piedzīvojumi, Bloody Heels, Indigo, Septiņi dēli, Strapons un tā tālāk. Un tā tālāk Facebookā var apskatīties vairāk, es tagad viss nesaukšu. Mm-hmm. Un mazā skatu, kas ir vairāk tendēta uz jaunākiem apmeklētājiem, tā kā droši aicināt visu ar ģimenēm. Tur būs leļu izgatavošanas meistarklases ar aktrisi un Eglīti, man kolēģi, tad būs burvju triki. Būs meistarklases, Ants Jansons mācīs ar koklēm un visādiem sitamajiem un varēs apgūt, paši var ņemt līdz savas koklas un tā kā būs ko darīt. Paskaties ar meistarklasēm un izglītojošo sekciju vēl arī esam tam klāt. Protams. Super, prieks dzirdēt. Šodien es saprotu, mēs dzirdēsim, ja Jānis ar Aināru kaut ko ir sarūpējuši, varbūt divos vārdos par to, kas tas būs. Jā, es labprāt nozirdētu dziesmu. Diemžēl ne pirmais skaņojums, varētu būt otrs skaņojums. Dar! Tas dar. Cerams visai Latvijai. Dziesma ar nosaukumu 21. Gadsimts. Un tā būs ielikta albumā, kuru es ceru, ka šajā rudnī palaidīšu gaisā. Un tā. Un man liekas, pēc teksta nekad nav paticies īsti paskaidrot dziesmas jēgu un būtību. Es vienmēr aicinu klausītāju to pašam izkost, kā tādu cieto riekstu, vai ne? Kā, kas varbūt, bet tu stilistiski Limbic Squid tā ierakstās. Jā, ierakstās, jā. Mēs būsim gan Rainēru Majoru tur akustiski Limbic Squid tā spēlēsim, bet es taisīšu šādus perkusīvas bītus, saucamos ritmus un ritmikas, un taisīšu cilpošu akordus, harmonijas un dziedāšu. Un pats arī savā ziņā pats skaņu režisors sev. Nu, tā kā, ka var arī akustiskā veidā arī uztaisīt mazu mini rock koncertu. Tas ir iespējams, jā. Brīnišķīgi. Nu, labi, tad klausāmies. Klausāmies, labi. Kāpēc mēs neesam vienā vecumā, zīdainis un pensionārs? Viedokļu tirgu īsie un garie, brokastīs un pusdienās. Pakātne ir drēbes, kas vairs mums neder. Es neesot relevants, atlicos
kā bumerangs. 21. gadsimta psihopāts. 21. gadsimta tehnokrāts. Pārdot tik daudz muļķību, peldoties vienās asinīs, bļaujam laikmets iestājies, likums aizliegs mums nomirt, kas svēr visvairāk mīlēt vai nāve. Priekšnieku pieplūdums. 21. gadsimta pozitīvs. 21.